Pagājušajā pavasarī, vēl gaidot uz dalību NATO, Zviedrijas jūras kājnieki šādi trenējās Stokholmas salu arhipelāgā. Tā bija daļa no lielākajām militārajām mācībām Zviedrijā pēdējo gandrīz 30 gadu laikā. Pēdējais Zviedrijas karš beidzās 1814. Gadā, kad apklusa ieroči, ko tā mērķēja uz Norvēģiju, un kopš tā laika Zviedrija nav karojusi. Zviedrija tagad atstāja sev aiz muguras 200 neitralitātes un nepievienošanās gadus. Tas ir liels solis. Mums tas ir jāuztver nopietni, taču solis, ko speram, ir arī ļoti dabisks. Zviedrijas neitralitātes saknes meklējams 19. Gadsimta sākumā. Pēc Norvēģijas iegūšanas Zviedrijas politikas mērķis bija palikt ārpus lielvalstu strīdiem un koncentrēties uz ekonomisko attīstību. Neutralitāte kā valsts politika pirmo reizi tika formulēta 1834. Gadā. Kopš tā laika tā ir tikusi smagi pārbaudīta. Germany occupies Copenhagen. The Second World War was a near-death experience for Sweden. Otrais pasaules karš Zviedrijā izrādījās gandrīz nāvējošs. Kad sākās karš no četrām ziemeļvalstīm, kas toreiz pastāvēja, visas gribēja būt neitrālas. Tomēr trim tika uzbrukts. Tikai Zviedrija spēja saglabāt mieru. Daudz zviedri, protams, domāja, ka tas ir neitralitātes dēļ. Bet patiesībā tas bija tāpēc, ka mēs bijām elastīgi, piemērojot neitralitāti. Kara sākumā piekāpāmies vāciešiem un vēlāk karā piekāpāmies sabiedrotajiem. Making concessions to the Germans, and later in the war, making concessions to the Allies. Augstā kara laikā Zviedrija un Somija bija bufervalstis starp NATO un padomju bloku valstīm. Un daudz zviedru uzskatīja, ka atrašanās ārpus jebkura bloka ir labākais veids, kā izvairīties no spriedzes radīšanas ar Krieviju. Taču tas nenozīmēja pacifismu. Being neutral is not being naive, it's actually... Būt neitrālam nenozīmē būt naivam. Tas patiesībā ir domāšanas veids, ka mums ir jābūt pašpietiekamiem, ja sākas karš. Tāpēc mums arī bija ceturtie lielākie gaisa spēki pasaulē 1950. Un 60. Gados. Un kara gadījumā varējā mobilizēt ap 800 tūkstošiem vīru, ieskaitot rezervistus. Tātad patiesībā būt neitrālam nenozīmē būt pacifistam. Tomēr ideja par Zviedriju kā miera balsi kļuva par Zviedrijas identitātes pamatu. Te bija mājvieta Nobela prēmijām, Zviedrija dāsni finansēja ārvalstu palīdzības programmas un paļāvās uz savu neitrālo statusu, lai darbotos kā starpnieks reģionālos konfliktos visā pasaulē. Šis paštēls bija liels šķērslis, lai Zviedrija pievienotos NATO. Augstā kara beigās Zviedrija pieņēma morālistisku neitralitātes versiju. Sākotnēji tā bija stingra, realistiska politika, lai Zviedrija noturētu ārpus kara. Bet ar premjeru Olafu Palmi radās morālistiskā versija, ka mēs esam neitrāli un tas dod mums tiesības izteikties par labu apspieftajiem, blā, blā, blā. Un šī politika, protams, sevi apmierināja, un tāpēc tā ātri kļuva ļoti populāra. Liekas, ka šī politika iespaidoja arī Ungāriju, kurai nepatika šī Zviedrijas kritika par Budapeštas demokrātijas pārkāpumiem, un tāpēc tā arī kavējās dot zaļo gaismu Zviedrijas dalībai NATO. Augstajam karam beidzoties, Zviedrija bija samazinājusi aizsardzības izdevumus, taču šī drošības sajūta izrādījās īslaicīga. Četrus gadus pēc Krievijas veiktās Krimas aneksijas Zviedrija atsāka obligāto militāro dienestu. Bet pēc Krievijas pilnu mēroga iebrukuma Ukrainā ar steigu pieteicās iestāties NATO. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.